Latvijai, tāpat kā citām Eiropas Savienības valstīm, līdz 2022. gada 2. augustam ir jāievieš direktīvas par darbu un privātās dzīves līdzsvaru vecākiem un aprūpētājiem prasības. Galvenās izmaiņas skar paternitātes atvaļinājumu, vecāku atvaļinājumu, aprūpētāju atvaļinājumu, kā arī elastīgu darba režīmu vecākiem un aprūpētājiem. Direktīvas galvenais mērķis ir sekmēt vienlīdzīgas iespējas darba tirgu gan sievietēm, gan vīriešiem. Bet jāsaka, ka tās pastarpinātais mērķis ir arī sekmēt līdzvērtīgu pieeju darba un privātās dzīves līdzsvaram ikvienam no mums. No, tas iedos vecākiem iespēju apzināties, ka abi divi vecāki bērna dzīvē ir vienlīdz svarīgi un abi divi vecāki vienlīdz spēj rūpēties, gādāt un mīlēt bērnu, gādāt par viņu drošību, par viņu attīstību. Un tas ir kaut kas tāds, ko šī Eiropas Savienības direktīva mums piedāvā.